Labdien, mani sauc Toms un šis ir raidījums 3/4. Šajā raidījumā rādīsim kādu vidas pieejamības eksperimentu un stāstīsim arī par citu nevalstisko organizāciju darbu ārpus Latvijas valsts robežām. Jau pagājušajā raidījumā ieminējos, ka Sinti viesojās Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Un nu ir pienācis laiks parādīt, kā tad viņai tur gāja. Sveicināti! Arī es beidzot esmu atpakaļ raidījumā 3/4. Kā Toms man stāstīja, divos iepriekšējos raidījumos tika pieminēta Latvijas Nacionālā bibliotēka. Tādēļ šoreiz es esmu ieradusies šeit, lai parādītu jums, cik tā ir pieejama cilvēkiem ar dažādu veidu invaliditāti. Tātad, tikko ieradāmies un pirmais iespējas, jāsaka, patīkams, ir pietiekoši lēzenas uzbrauktus no visām pusēm. Kur iezīmēts pakāpieni, un lai gan ir arī izmantots šķeltais bruģis, ir tā kā paredzēta atsevišķa ietve arī bez bruģa, kas atvieglo, piemēram, man dzīvi. Tā, meklējam galveno ieeju. Tad tāds ir nedaudz labirints, jāpiešaujās, ir jāatrod. Mēs esam uznākuši, acīm redzot, pa nepareizo pusi, ir jāiet lejā pa briesmīgo bruģi. Žēl, ka pa to maliņu nevar nobraukt. Jo, nu, šis bruģis nozīmē izredzes nokļūt līdz galam 50/50, jo jebkurā brīdī var aizķerties mazie priekšējie riteņi un sliktākajā gadījumā tas var beigties ar izkrišanu un ar traumām, ne tik sliktā bez traumām. Jo nekad nevar zināt, vai aizķersies vai nā. Esmu nonākusi beidzot līdz uzbrauktuvē, un no pirmā acu uzmetiena liekas par stāvu, bet ļoti labi, ka ir marga. Kad apmeklētājs ierodas bibliotēkas ēkā, tad viņš vispirms nokļūst bibliotēkas ātrijā, pirmajā stāvā. Pirmajā stāvā uzreiz ieiet iekšā pa labi ir pieejama garderobe, kur tad nepieciešams gadījumā vajadzētu atstāt savas mantas, savu mēteli, virsdrēbes, tostarp arī savas somas. Somu var atstāt garderobē vai arī speciāli somām paredzētos skapīšos, ja mantu glabātuvēs. Un tas ir saistībā ar drošību, jo tā kā bibliotēkā tagad, līdz ar jauno ēku, mums ir ļoti plašs brīvpieejas krājums, aptuveni 350 tūkstošu vienību. Tad, lai nejauši vai varbūt nedodies speciāli kādas grāmatas netiktu iznest sārā, tad ir lūgums atstāt somas bibliotēkas mantu glabātuvē. Un tad jau sākas ceļš uz reģistratūru, kur, ja neesat lasītājs, tad jums var izgatavot lasītāju karti. Jau no 5 gadu vecuma to var iegūt, tā ir bērnu lasītāja karte. Pieaugušajiem no 16 gadu vecuma tā ir arī pilnībā bez maksas. Ir nepieciešams vienīgi persona apliecinošs dokuments, lai šo te karti jums uz vietas ļoti ātri, apmēram 5 minūšu laikā izgatavot. Un tad jau, kad ir lasītāja karte izgatavota, tad cilvēks var doties un iepazīties ar bibliotēkas resursiem. Šeit lasītāji var saņemt dažādas uzziņas konsultācijas, iepazīties ar uzziņu literatūras krājumu. Tas ir enciklopēdijām, rokas grāmatām, vārnīcām. Apmācam arī lasītājus, kā strādāt ar katalogu, datubāzēm, ar digitālo biblioteku. Tas viss mūsu stāvām. Cilvēkam ar kustību traucējumiem, man liekas, mēs esam padomājuši, jo ir gan redzēt zemākie galdi. Tas, man liekas, cilvēkiem tieši kustīgi traucējumiem tie būs aktuāli. Nu, mēs esam tālākajā kaktiņā. Šajā pusītē, redzēt, ir šīs speciālās telpiņas cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Plānots būs datori, protams, lielāka izmēra, un tā, lai labāk būtu redzams šajā lielajā tāpā, būs arī Braila raksta printeris. Būs programmas, kas pārvērš tekstu skaņām. Esam šo visu specifikāciju veidojuši sadarbībā arī ar neredzīgo biblioteku, lai nedublētu viņus. Un arī domājam tā, ka cilvēkiem ar redzes traucējumiem, ja viņiem izdevīgā būs atnākt šajā Daugavas pusē uz biblioteku, nevis neredzīgo biblioteku, kas atrodas otrā Rīgas pusē, tad mēs arī domājam ap tādu kā grāmatu apmaiņu. Nē, nu mēs esam centušies darīt, cik vien labi tas ir iespējams. Nu, jāsaprot, ka projekts ir diezgan garš un ilglaicīgs, un līdz ar to
teiksim, 20 gadus atpakaļ par šiem jautājumiem mūsu valstī runāja salīdzinoši maz, bet tagad pēdējos gados mēs jau kopš ir tā pēdējā reize, kad tas projekts ir tiek gatavots tam, lai viņi būvētu šīs konsultācijas ar dažādām šīm sabiedriskām organizācijām vienmēr ir bijušas. Nē, tas nav sarežģīti. Sarežģīti ir tad, ja ir tas jādara, teiksim, rekonstrukcijās. Reizēm tur, kur ir rekonstrukcijas, tur tiešām tu vari palikt traks un to nevar visu izpildīt. Jaunā ēkā, es domāju, tā nav problēma, ja to sākumā jau ievērtē, un mēs kopš pirmās dienas esam ar šo jautājumu tā kā piedomājuši, un es domāju, ka nē, šeit nav problēma bijis. Šobrīd šis tiešām ir Eiropas un pasaules līmeņa daudz funkcionāls kultūras, izglītības, zinātnes, mākslas centrs, kur cilvēki var visdažādāko informāciju iegūt, var mācīties, strādāt, izglītoties, apmeklēt pasākumus. Manuprāt, tas ir liels iegūms, jo viena tāda centralizēta vieta, tāda iestāde, nu, Latvijā īsti nav. Mums ir koncertzāles, mums ir dažādi veidi konferenču zāles, konferenču centri, ir mākslas galerijas, bet šeit tas viss ir vienā vietā, tāpēc, manuprāt, tie ieguvumi ir ļoti, ļoti daudz. Šī ēka ir ļoti pozitīvs vidas piemības piemērs, jo te ir padomāts ne tikai par cilvēkiem ar kustību traucējumiem, bet arī par cilvēkiem ar redzes un dzirdes traucējumiem. Viena no galvenajām panākuma atslēgām, kādēļ ēka ir tik pieejama, ir konsultācijas ar vidas piemības ekspertiem. Katrā gadījumā iesaku jums pašiem nākt uz šejieni un izbaudīt, ko piedāvā jaunā Nacionālās bibliotēkas ēka, kas vairs nav tikai bibliotēka. Rīgā strādājošās nevalstiskās organizācijas veido visai labu sadarbību ar pašvaldību. Mēs esam uzgājuši divas organizācijas, kas pateicoties sadarbībai Rīgas domas labklājības departamentu, ir likušas Latvijas vārdam izskanēt ārpus mūsu valsts robežām. Cilvēku ar īpašām vajadzībām biedrība Motus Vita pārstāv to cilvēku intereses, kuriem ir kāda veida neiromuskulārās saslimšanas. Viena no tādām, piemēram, ir amiotrofā laterālā skleroze, jeb ALS. Šis nosaukums daudziem varētu būt dzirdēts, jo pēdējā laikā sociālajos tīklos aktīvi tiek veicināta līdzekļu vākšana šīs slimības izpētei. To cilvēki dara, uzlijot sev uz galvas ūdeni ar ledu, un tālāk stafetes veidā tādu pašu darbu uzdodot citiem. Pētniecība tiešām ir nepieciešama, jo neiromuskulārās saslimšanas vēl šobrīd nav ārstējams. Neiromuskulārās zaboļuvāņi – tā grupa neizlečīmīgā nesivodņā. Тяжелых заболеваний, которые, как правило, сопровождаются тяжелой потерей движения. То есть это сопровождается группами инвалидности. Нейромускулярная слимибс visbiežāk progresē, kas nozīmē to, ka invaliditāte strauji kļūst smagāka. Latvijā ir aptuveni no 80 līdz 100 amiotrofās laterālās sklerozes slimnieku, un mūsu valsts statistika šīs slimības sakarā nav iepriecinoša. К сожалению, пока это довольно быстротечно АЛС проходит, вот, как говорят медики, наши латвийские, да, в Латвии примерно 5 лет с момента постановки диагноза до ухода человека из жизни. Хотя в мире масса примеров, что люди с этим заболеванием живут гораздо дольше. Вот такой, наверное, самый яркий пример – это Стивен Хокинг, известный астрофизик, который на сегодня, который в коляске, который полностью обездвижен, но он работает, он интересен, на его лекции невозможно попасть. Он руководит кафедрой физики, которой когда-то руководил Исаак Ньютон, то есть это личность в мире. Он живет с АЛС уже 50 лет. Lai gan slimība nav ārstējama, tomēr ir iespējama dažādi paņēmieni, kā mazināt invaliditātes atstātās sekas. Viens no pirmajiem Motus Vita projektiem bija datoru nodrošinājums un apmācības, jo cilvēki, kur kustības kļūst ierobežotas, ar datoru var gan strādāt, gan arī zināmā mērā socializēties. Tāpat arī Motus Vita izveidoja palīgu līdzekļu piešķiršanas sistēmu, jo valsts izveidotā palīgu līdzekļu piešķiršanas sistēma vienkārši ir ļoti lēna, un cilvēkiem ar progresējošiem kustību traucējumiem nav laika gaidīt rindā 2 gadus, lai saņemtu, piemēram, ratiņkrēslu. Arī Rīgas domas labklājības departamenta atbalstu Motus Vita piedalījās starptautiskā конференция Исландии. Мы там получаем опыт, мы перенимаем опыт положительный, мы учимся, мы находим интересные методики, как работать, как которые мы потом делимся в Латвии с нашими людьми, как нам лучше жить и дольше, и качественнее.
Помимо этого мы там решаем и практические вопросы. Starptautiskā pieredze Motus Vita līdz šim jau ir palīdzējusi uz Latviju atvest veiksmīgus padomus un jaunas projekta idejas. Līdzīgi kā konference Īslandē, nākamā gada konference notiks Latvijā, un tas viss pateicoties Motus Vita aktivitātei. Līdzīgi kā Motus Vita, arī Latvijas multiplās sklerozes asociācija sadarbībā ar Rīgas domu ir devusies ārpus valsts, lai dalītos ar savu pieredzi un, protams, arī uz Latviju atvestu jaunas idejas. Vācijas kolēģi pie multiplās sklerozes asociācijas Latvijā ir bijuši jau 6 reizes, bet visbeidzot radās iespēja arī grupai no Latvijas doties uz Vāciju. 10. Gadā iepazinās viņas jaunķimeros tādēļ, kad arī vienam no šiem cilvēkiem dēls ir invalīds, 29 gadus, un viņš ratiņos, un mūsu cilvēki bija ratiņkrēslos, un līdz ar to šī draudzība tā sākās, un tā tas izskatījās, tā kā mēs nebraucām pilnīgi tādā tukšā vietā pie svešiem cilvēkiem, bet braucām tur, kur ir tādas pašas līdzīgas problēmas kā mūsu cilvēkiem, un tas, ko mēs tur ieguvām, mūsu cilvēki iegūt, tas ir tiešām neatsverami. Vides pieejamība, sociālā aprūpa un palīga līdzekļi ir jomas, kuras tika apskatītas šajā braucienā. Taču lielākā atšķirība starp Latviju un Vāciju tomēr esot tieši rehabilitācijā. Kā norāda multiplās sklerozes asociācijas vadītājs, rehabilitācija multiplās sklerozes pacientiem Latvijā nesot īpaši veiksmīga. Problēmas līdzīgas, kā esam apskatījuši. Atbalsta trūkums no valsts un pašvaldības, problēmas ar tehniskajiem palīga līdzekļiem, informāciju un citām veiksmīgas rehabilitācijas sastāvdaļām. Arī multiplā skleroze ir saistīta ar iespējamiem kustību traucējumiem. Multiplā skleroze ir centrālās nervu sistēmas slimība, kura, diemžēl, ir šim laikam vēl nav atklāts viņas sākums. Un viņa ir ārstējama, pēdējos gados veiksmīgi ārstējama, bet izārstējama, diemžēl, nav. Slimo sievietes vairāk kā vīrieši, 2/3 sievietes un vīrieši. Un slimība, jo viņa ātrāk, teiksim, tiek atklāta un diagnozu uzstādīta, jo ātrāk ir ar iespējas viņu, bremzēt viņas gaitu. Kopumā Latvijā ir 2500 cilvēku ar multiplo sklerozi. Savukārt multiplo sklerozes asociācijā ir teikt 1500 biedru. Protams, ne visiem bija iespēja doties uz Vāciju, taču tie, kuri tur aizbrauca, uz Latviju atved vērtīgus padomus gan tiem, kuriem ir multiplā sklerozes, gan arī tiem, kas lemj par to, kā mēs te Latvijā dzīvojam. Abas no šajā sižetā apskatītajām organizācijām ir savu jomu eksperti un informāciju par saslimšanām varat atrast mājaslapās www.motusvita.lv un www.mslapa.lv. Vispārējo informāciju par Rīgas pilsētas pakalpojumiem, kā arī organizācijām, kas Rīgā darbojas, var uzzināt labklājības departamenta mājaslapā ld.riga.lv vai zvanot uz bezmaksas informatīvo tālruni 8555. Tas arī šoreiz no mūsu puses viss. Atgādināšu jums, ka raidījumu 3/4 varat noskatīties katru otrdienas vakaru kanālā RTV pulksten 19.15 un, protams, arī www.aperons.lv mājaslapā. Paldies, ka skatījāties un uz tikšanos jau pēc nedēļas!